Atsaucoties uz šonedēļ premjeras mudinājumu sabiedrību cīnīties par vēža pacientu tiesībām, kāda sieviete nedēļas sākumā internetā dalījās ar pieredzi vedot uz ķīmijterapiju draudzenes māti. Pēc 10 minūtēm mamma zvana, varot braukt mājās, nēsot zāļu, būšot tikai pēc 26. augusta. Kā slimnīca var nezināt, ka rīt atbraukušam pacientam nebūs šo zāļu? Labi, mēs no Pierīgas, bet tikpat labi cilvēks varēja kulties arī no Prēļiem, Madonas vai Talsiem. Runa ir par ķīmijterapijas zālēm onkoloģijas pacientiem. Cik konkrēti cilvēkiem nācās pārcelt savas vizītes, Austrumu slimnīcā nezina teikt. Taču uzsver, ka problēmas ar zāļu piegādēm kļūst arvien biežākas, un tagad ķīmijterapiju vēža pacienti var atkal saņemt. Tas, protams, ietekmē cilvēka psiholoģisko stāvokli, jo mēs saprotam, ka onkoloģiska saslimšana un cilvēks nāk uz terapiju, kas nav patīkama, kas ir smaga, kas gan fiziski, gan emocionāli, un cilvēks ir atbrauc uz terapiju, un viņam pasaka, šodien nebūs, tas ir viennozīmīgi, ka mēs to saprotam, ka tas ir jau tā sadaļa ir slikta. Slimnīcā skaidro pie vainas esot problēmas ar piegādēm. Ir medikamenti, ar kuru piegādēm ir problēmas kopš novembra. Līgums par zāļu piegādes slēdz Valsts Nacionālais veselības dienests. Taču tajā norāda ir alternatīvas iespējas pacientiem palīdzēt. Slimnīca esot informējis Nacionālo veselības dienestu, ka piegādātājiem ir problēmas ar medikamentu piegādi, bet dienests, kam ir līgums ar piegādātāju, citur pirkt zāles ne. Var. Dienests dod atļauju to darīt ārstniecības iestādēm, un tas tika informēts gan Rīgas Austrumu klīniskās universitātes slimnīca, gan arī citas ārstniecības iestādes, kas nodrošinā šo te pakalpojumu un nepieciešams konkrētais medikaments. Proti viņi var iegādāties un jūs pēc tam apmaksājat? Jā, tieši tā kārtība ir tāda, ka slimnīca iegādājās un attiecīgi pēc tam Nacionālās veselības dienests šos izdevumus kompensē. Pēc publicitātes sociālajos medijos risinājums rast dienas līdz 2 laikā. Tik operatīvi nevienmēr varot apziņot visus pacientus. Medikaments ir sagādāts no cita piegādātāja, arī mums palīdz kolēģi no citām slimnīcām. Mēs savā starpā sadarbojamies, lai rastu risinājumus, bet arī, ja ir tāda situācija, ka medikaments netika piegādāts pēcpusdienā, nevienmēr mēs varam apziņot ļoti raiti ārstniecības nodaļas, lai viņas savukārt varētu kontaktēties ar pacientiem par to, ka ir mainījusies, kā mainās ķīmijterapijas saņemšanas diena, datums. Arī Zāļu valsts aģentūrā Panorāma informē, ka konkrētajā gadījumā tā ir izsniegusi atļaujas citiem uzņēmumiem, lai zāles tiktu piegādātas un neciestu pacienti. Un nereti zāles trūkstot ne tikai Latvijā, bet visā Eiropā. Vita Anstrete, Niklavs Rubenis, Latvijas televīzija.